Sveiki, skatītāji! Mani sauc Jānis Cirilis, un es jau 20 gadus sekoju vairāk vai mazāk līdzi tenisam. Un tieši tenis ir tas temats, par ko mēs parunāsim tuvākajās minūtēs, jo kā nekā naktī no svētdienas uz pirmdienu mums startēs 2018. gada pirmais Grand Slam tenisa turnīrs Australian Open. Un kāpēc mēs par viņu tik ļoti interesējamies? Tāpēc, ka mums ir divas lieliskas dāmas, Aļona Ostapenko un Anastasija Sevastova, kuras ir top 20 pasaulē, un viņām noteikti ir augsti mērķi arī šajā turnīrā. Izloze mums jau ir notikusi, un katra dāma uzzinājusi savu pretinieci. Aļona, French Open čempiona, pagājušā gadā sāks pret itālieti Schiavoni. Viņa ir šī mača favorīte. Sezona viņai nav sākusies labi, bet domāju, ka šajā spēlē viņai ir ļoti labas iespējas tikt pie sezonas pirmās uzvaras. Itālieti ir sīks, tas skrien visam pakaļ bumbiņām, varbūt netik stipri uzbruka, bet savos 37 gados tiešām ir vēl cienīga pretinieca, bet ja Aļona pārspēs viņu, manuprāt, viņai ir ļoti labas iespējas tikt tālu. Anastasija Sevastovai tikmēr pretiniekos ir arī tā diezgan laba līmeņa spēlētāja Varvara Ļevčenko. Anastasija viņai būtu jāuzvar, viņu būtu jāuzvar, bet pēc tam, nu, tur gan nāk pretī dūži, ja paskatās otrā kārta, varbūt Marija Šarapova, trešā kārta Anželika Kerber, ceturtā kārta Muguruza. Šīs visas trīs spēlētājas ir tās, kuras bukmēkeri pat uzskata pie galvenajām favorītēm par uzvaru turnīrā. Tā kā Anastasijai, nu, viņa mūs ir pārsteigusi jau vairākas reizes. Melburna varbūt ir pat piemērot, lai to izdarītu vēlreiz. Ko mums saka bukmēkeri? Bukmēkeri saka, ka Aļona Ostapenko tiks tālāk nekā Anastasija Sevastova šajā turnīrā izcīnīs vairāk uzvaras. Vai es piekrītu? Nu, laikam šoreiz būs tā, ka jāpiekrīt. Bet, ja mēs par visu sieviešu turnīru kopumā runājam, tad ir ļoti daudz, ļoti vienmērīgs sastāvs spēlētājs, kas var izcīnīt uzvaras. Rumāniete Halepa, Čehiete Pliškova, Ukrainiete Svitoļina, tāpat Vozņacki, Kerber, Muguruza un neaizmirsīsim Šarapovu. Būs karsti un pārsteigumi. Domāju, ka kopš ceturtdaļu fināliem vai pat kopš astotdaļu fināliem nebūs īsti nekādu pārsteigumi. Vīru turnīrs. Nu, mūsu Ernests Gulbis šoreiz uz Melburnu nebrauc. Es domāju, ka pareizi ir, ka nebrauc. Vispirms vajag vēl iegūt kārtīgu spēļu praksi, netriekties to gaisa gabalu, uzspēlēs Eiropā, paskatīsimies, kā viņam pēc jaunās dzīves, jaunās laulības ostas veiksies tenisā, un tad jau skatīsimies, uz ko viņš mērties. Bet kas pārējā turnīrā? Dūži liekas, ka ir tā kā pazuduši, labi marējam trauma. Federers nu, kaut ko cīnās, it kā visu laiku labi, bet nelīdz galam pēdējo fināla turnīru neuzvarēja. Rafam traumas, Džokovičam traumas, bet skatāmies, ko tad saka bukmēkeri. Opa! Atkal trīs galvenie ir vecie dūži. Federers, Rafa un Džokovič. Un tikai pēc viņiem ir Dimitrovs, Del Potro. Vai šoreiz kāds uzvarēs no veciem vai jaunajiem? Es tomēr liktu uz jaunajiem. Uz Rafam neticu šajā turnīrā. Džokovičam arī īsti ne. Un Federers gan jau kaut kādā pusfinālā paslīdēs. Tādas ir manas domas, bet vai tā būs? Sako līdzi notikumiem, štelē savu modinātāju uz 2:00 jau naktī no svētdienas uz pirmdienas, slēdz iekšā un skaties Australian Open tenisā. Tiekamies!